Burtnieku novada jauniešu deju kolektīvam Sadanci šis gads iesācies ar jubilejas svinēšanu. Nedēļas nogalē nodējots 35. dzimšanas dienas koncerts katram ceļam savus stāsts. Savu stāstu Sadanis stāstīja gan ar kolektīvu mīļākajām dejām, gan vēstures faktiem, pieminēja visus, kas kolektīvu veidojuši un gādājuši, lai burtnieku dejotāji šobrīd atrastos vienā līmenī ar labākajiem A grupas deju kolektīviem. Jubilejas koncertā Sadancis izdejoja cauri visiem saviem 35 gadiem, atsaucot atmiņā gan dažādus spilgtākos savas vēstures notikumus, gan skatītājus un arī pašus sevi priecējot ar skaistākajām un kolektīvam iemīļotākajām dejām. Mēs nodejojam tās dejas, kas mums šajos gados ir bijuši ļoti, ļoti svarīgs, ļoti nozīmīgs, kas ir dejotas fināls skatēs un kas mums ir bijuši ar tādu sirds trīcēšanu un mēs viņus nevaram aizmirst. Un mēs domājam, lai ir mūsu skatītāji, kas viena daļa mums arī ļoti mīl, lai viņiem ir iespēja vēlreiz uz viņām paskatīties. Bet nācās arī taču atkārtot, vai ne, tos gadus? Jā, praktiski, 3/4 dejas mēs dabījām studēt pa jauni, jo tāpat sastāvs pamainās un dejas mainās un interpretācija mainās, vai ne, tā nav, ka tas visus kaut kādas vecās bāzes ir. Bet katreiz ne šīs ir tās, kas mums tās mīļākās. Sadanča dejotājs stāsta, ka kolektīvs ir ļoti saliedāts, visi kopā ir kā liela draudzīga ģimene. Pie šiem cilvēkiem var vērsties par jebkādām lietām, problēmām, ja vai palīdzību. Protams, tas viss ir dejošana un savā ziņā tāda izklaide un savā ziņā arī darbs, jo mēs ļoti lielu darbu ieguldam tajā visā, ko mēs darām. Sadanča ir ļoti, ļoti dzīvespriecīgs un ar tādu manu spītību, jo mēs savā ziņā esam tādi lauki. Lauka nostūras priekš Latvijas, un mēs sacenšamies ar tādiem kolektīviem kā Dances un Dairada. Šobrīd tiešām esam ļoti tuviņu līmenim, un mēs cenšamies, un mums vēl ir kas spīts, mēs gribam aizvien tālāk un tālāk tikt. Jā. Bet kas ir jādara, lai nonāktu tajā pietiekam augstajā līmenī? No mēs kā ģimene šā vai tā smagi strādājam. Mums ir ļoti, ļoti skarba, bet laba vadītāja, kur var panākt no mums to, ko jūs redzat mūsu skatuves, ka mēs uzkāpjam. Jā, tas varētu būt tās divas komponentes, kas ir ļoti stingrs vadītājs, kurš spēj panākt arī no lāča, lai viņš iemācās polku. Un otra lieta ir tas darbs un tā cilvēku vēlme darīt, dejot un kļūt labākiem. Dejotāji atzīst, lai arī šis ir viņu vaļasprieks, tomēr tam nododas tik cītīgi un strādā tik smagi, it kā tas būtu vēl viens darbs. Tas jau ir visā tādā dzīves pamatā, vienmēr tiekties uz augšu, sasniegt aizvien vairāk un lielākus tos rezultātus. Un arī tautsdejā ir tā sava veida sacenstības starp kolektīviem un tie reitingi un punkti un skates. Arī mums ir tā, ka mēs gribam tiekties, būt aizvien labāki. Mēs negribam tikai tā prieka, pēc tā jau ir skaista un jauka, ka tu kopā ar partneri var tā mīlestību un to dzīves prieku visu izdejot, bet gribas to, ka tev kājās arī tā lielā tehnika, ka tu var parādīt, ka tas gan rīz tuvu profesionāli. Koncertā nedaudz iezīmējās arī šī gada deju svētku repertuārs. Par to, cik daļa no šīm dejām ir mākslinieciski augstvērtīgi, jau daudz diskutēts. Arī Sadanča vadītāji atzīst, ka šis obligātais repertuārs nevienmēr iemanto dejotāju mīlestību. Ne visas dejas mums patīk, ne visas dejas mums ir mīļas, bet tas jau ir kopskats jau deju svētku laukumā ir mazliet citādāks nekā skatuves deja, vai ne? Bet tā kā dejosim un cīnīsimies. Sagaidot gan savu jubileju, gan arī Latvijas 100-gada Sadanča dejotāji bija noorganizējuši sev īpašu fotosesiju. Liela formāta fotogrāfijas varēja aplūkot arī koncertu apmeklētāji, tāpat tapis īpašs kolektīvu kalendārs. Bet no Sadancim jāgatavojas skatēm, kas notiks aprīlī, un tālāk jau ceļš uz nākamo lielo šī gada notikumu dziesmu un deju svētkiem.